Ar vārdu biznesa lielai daļai saistās lieli ražojoši uzņēmumi vai pakalpojumu sniedzēji, taču par pelnošu biznesu var izvērsties arī cilvēka hobijs. Netradicionālu biznesu uzsācis madonietis Andis Apsītis. Viņš savās lauku mājās Ļaudonas pagastā izgatavo koka lokus. Pirmo loku izgatavojas jau bērnībā, un kopš tās dienas tā ir viņa sirds lieta. Tas viss man sākās tā kā hobijs, un tad jau man tā loka taisīšana nepatikās tik ļoti, ka es viņus biju sataisījis ļoti daudz, un man viņus vajadzēja kaut ko likt, un es vienkārši pamēģināju eBay pārdot izsolē. Un tā tas lēnām aizgāja, līdz es nodomāju attīstīt to lietu nopietnāk, un tas tā lēnām aiziet tevi tagad. Lai izgatavotu vienu loku, pašlaik ir nepieciešamas aptuveni 2 dienas, taču Andis izgatavošanas laiku vēlas saīsināt līdz 1 dienai. Process ir gana sarežģīts. Jāsazāģē vajadzīgā piezma kokmateriāli, tie jānopulē, tad jāsalīmē, vajadzības gadījumā jāpārklāj ar stiklašķiedru un, protams, jāizveido atbilstošā forma. Vienkārši no zāģmateriāliem sausiem izzāģē lamināta plāksnītes, ir okturi klucīti un tad salīmē to visu kopā, nosedzot stiklašķiedru abās pusēs. Teorētiski tas ir diezgan vienkārši, bet es pats pārbaudīju, ka no sākuma ceļš iet ar kļūdām tik un tā. Kokmateriālu loku izgatavošanai Andis galvenokārt iegūst tepat Latvijā, taču specifiskiem pasūtījumiem materiāls tiek meklēts ārzemēs. Visizturīgākie loki ir ar stiklašķiedras pārklājumu, jo tie saglabā formu visilgāk. Kokmateriālu pašu galveno es, protams, iegūst Latvijā. Tas ir kļava, osis, goba, ozols. Tas būtu tāds tā kā galvenais materiāls, kas dēļ. Tādus sīkus akcentus, kas iet krāsainas koku šķirnes kāpiem, riekst koks un ķirsis, tādus es jau pērku. Andis ar ideju par loku šaušanas darbnīcas izveidošanu piedalījās arī biznesa ideju konkursā Madona var labāk, kur ieguva finansējumu 2000 eiro vajadzīgās tehnikas iegādei. Šāda veida netradicionāla biznesa, kur cilvēks pārstrādā strādā viens pats vai viņš strādā divatā, pirmkārt viņš dod darbu pats sev. Otrkārt, tas arī dot nodam zināmu popularitāti un zinām arī atpazīstamību. Un tas arī palīdz veicināt citas nozares. Piemēram, es ceru, ka arī Anda darbnīca laika kļūs pieejama turistiem, kur turisti varēs aizbraukt. Iespējams, ka nākotnē Andis savā piemājas teritorijā izveidos ar savu hobiju saistītu aktīvās atpūtas objektu, jo interese gan par loku izgatavošanu, gan šaušanu ir liela.